Esiet sveicināti skatītāji! Turpmākās minūtes jūsu uzmanībai nedēļa Latvijā, kurā stāstīsim par interesantākajiem notikumiem Latvijas novados. Esmu Oskars Brasliņš un vispirms ieskatīsimies dažos ziņu virsrakstos. Ar Angarai sīna ruļu īpašnieku sazazinojam pa telefonu. Zaudējumi ir tik leli, ka intervējas tomēr atsoka, bet izstosta, ka ite bija izvītoti aptuvai 800 sīna ruļi. Saimnieka prot, pitūs aizadekšanos vainojama bārnu vai vītējus bezpajumtnieku nav uzmaņēga reicēba. Nonākot šeit Vējpītes gravā, vairāk nekā 100 metru garā posmā redzam izraktas vairākas bedras. Un no tām tiek izcelts gan šķidrs mazus, gan pēc tam arī zemē iesūcies. Daugavpils Universitātes dzīvības zinātņu un tehnoloģiju institūta pētnieki ir atklājuši jaunu sarkocistes gints parazītu sugu. Bioloģisko daudzveidību šeit uztur nevis ar tehnikas un cilvēku resursu, bet gan ar savvaļas govi un zirgu palīdzību. Taboras pagastā Daugavpils novadā ugunsdzēsēji cīnījās ar sienas čūņa ugunsgrēka sekām. Kopumā cietuši aptuveni 800 siena ruļi, kas pieder pagastām lielākajai piena lopkopības saimniecībai Mežvidi. Zemkopības ministrija kompensācijas par šādu veidu zaudējumiem lauksaimniekiem nepiešķir. Savukārt apdrošināt iespējams sējumus, dzīvniekus un ēkas, bet ne sienu. Un turpina Latgales reģionālā televīzija. Angārā, kas kalpoja par vietu, kur uzglabāt sienu, trešo dienu pēc kārtas visapkārt redzami dūmi, strādā ugunsdzēsēji un vairākas tehnikas vienības. Ēkas platība ir 1200 kvadrātmetri un ugunsdzēsēju ierašanās brīdī no tiem dega jau 500. Tagad atklāta liesma ir nodzēsta, bet turpinās seku likvidācija. Uz to brīdi notiek konstrukciju izņemšana, izvalkšana ārā no ēkas paša šķūne, jo ir iebrucis daļēji jumta konstrukcijas, kuras ir no dzelzbetona. Un notikuma vietā strādā 5 tehnikas ugunsdzēsības glābšanas dienas vienības un viena īpašnieka tehnika. Siena ruļļu nodegusi ēka pieder Taboras pagasta lielākajai zemnieku saimniecībai Mežvidi, kuras pamatnodarbošanās ir piena lopkopība. Ar Angarai sīna ruļu īpašnieku sazazinojam pa telefonu. Zaudējumi ir tik leli, ka intervējas tomēr atsoka, bet izstosta, ka ite bija izvītoti aptuvai 800 sīna ruļi. Saimnieka prot, pitūs aizadekšanos vainojama bārnu vai vītējus bezpajumtnieku nav uzmaņēga reicēba. Policija nevienu no versijām pagaidām neapstiprina, ir uzsākts krimināla process un nozīmētas ekspertīzes. Policijas kā arī ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darba apstākļi šajā reizē ir apgrūtināti. Siens ir tas, ka viņu satina rulonos, viņš ir ļoti sablīvēts, un līdz ar to pašas kā tādas degšanas nav, viņš no ārpuses apdeg, a iekšā savnāk tā kā gruzdēšana. Un lai viņu varētu to gruzdēšanu nodzēst, ir nepieciešams viņu izjaukt pilnībā un apliet ar ūdeni. Zaudējumi mērāmi vairākos desmitos tūkstošos eiro, un tā kā sienu nav iespējams apdrošināt, Zemkopības ministrija iesaka vērsties pēc informācijas Latvijas lauku konsultācijas un izglītības centrā, kā arī lūgt palīdzību citiem tuvāk esošiem lauksaimniekiem. Pašai ministrijai nav līdzekļu, lai palīdzētu nelaimē cietušajiem. Piemēram, mēs vienam no randam šādas lūgumas, jo mums tiešām nav šādas finansējuma, un tādi gadījumi jau notiek diezgan bieži, diemžēl, tomēr kā ir noregus vai nu kūti, vai nu šķūti, ja varbūt to varētu lauksaimnieku vērsties savā pašvaldībā, varbūt, ka viņi var kaut ko palīdzēt. Iespēju vismaz turpmāk domāt par atsevišķu finansējumu piešķiršanu tieši šādiem gadījumiem ministrija noliedz un mudina pievērst lielāku uzmanību saimniecību sēku ugunsdrošībai. Šajā gadījumā ir jāpadomā par apdrošību, par ugunsdrošību. Ja tevišķi tas ir siens, tas ir ļoti augsts piesamības objekts. Tā kā vairāk vajadzētu domāt, varbūt par to tiešām ražošanas drošību. Saimniecības ēku apdrošināšanu lauksaimnieki uztver bažīgi, jo pieredze rāda, ka tas prasa papildus finanses. Tāpat arī pašu amata brāļi un apdrošinātāji nevienmēr rod kompromisu un rīkojas godprātīgi. Notikuma vietā darbojas vien turpina 11 ugunsdzēsēji ne tikai no Daugavpils, bet arī Viškiem un Ilūkstes. Ausma Sprukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Līvānu daudzdzīvokļu un komunālās saimniecības vadītājs Artūrs Vilcāns tiek turēts aizdomās par nelikumīgu uzņēmuma traktortehnikas iegūšanu savā īpašumā. Notikums iedragājis gan kapitāla sabiedrības, gan arī pašvaldības reputāciju. Līvānu novada pašvaldības uzņēmumā uzsākts audits, lai noskaidrotu Artūra Vilcāna atbildību. Un plašāk turpina Vidusdaugavas televīzija.
Artūrs Vilcāns Līvānu dzīvokļu un komunālo saimniecību vadīja nepilnus 6 gadus kopš 2013. Gada oktobra, pēc tam, kad pašvaldībai radās aizdomas par to, ka viņš nelikumīgi ieguvis savā īpašumā uzņēmuma traktortehniku, Artūrs Vilcāns uzrakstīja atlūgumu, bet Līvānu novada pašvaldībā uzsver, ka ar to viņa atbildība nebeidzas un ka šis notikums tiek izmeklēts. Līvānu novada pašvaldība informāciju par iespējamajām nelikumībām SIA Līvānu dzīvokļu un komunālā saimniecība saņēma no iedzīvotājiem. Domes priekšsēdētāja vietniece Ginta Krauklis skaidro, ka uzreiz pēc tam pašvaldība pieprasījusi skaidrojumu komunālās saimniecības vadītājam Artūram Vilcānam un uzsākusi pārbaudi kapitāla sabiedrībā. Pārbaudē konstatēts, ka divi uzņēmumam piederošie traktori ir pārdoti, neievērojot publiskas personas mantas atsevināšanas likumu. Likums, kas regulē publiskās mantas atsevināšanu, viņš skaidri pasaka, ka vienīgais veids ir izsole. Izsole un arī attiecīgi ir jāveic novērtējums šai tehnikai, tātad, lai saprastu, cik tad ir tā viņas vērtība. Iesniegtajos dokumentos tātad mēs redzējām, ka tehnika ir vērtēta, vērtējuma akts ir 3 gadus vecs, tas ir 2016. Gadā šie traktori ir novērtēti. Un tātad pirms uzsākot lūkšo atsevināšanu, viņa vērtēta netika. Tāpat nav arī tikusi rīkota šī izsole. Dokumenti liecina, ka balstoties uz Artūra Vilcāna vienpersonisko rīkojumu, traktori tika pārdoti katrs savam uzņēmumam, bet pēc kāda laika abi traktori nonākuši Artūra Vilcāna īpašumā, liecina transportlīdzekļu reģistrs. Ar Artūru Vilcānu Vidusdaugavas televīzijai neizdevās sazināties, bet pašvaldībā norāda, ka viņš savā skaidrojumā domei esot atzinis savu kļūdu un pat piedāvājis atdot traktorus atpakaļ. Tomēr vietvarā uzsver, ka jautājums nav par pašiem traktoriem vai to vērtību, bet gan par procedūru un likuma ievērošanu. Tādēļ arī šobrīd tiek veikts ārējais audits, lai noskaidrotu, vai saimniecībai nav nodarīts mantiskas zaudējums un vai valdes priekšsēdētāja rīcībā nav saskatāmas koruptīvas darbības. Par Artūra Vilcāna atbildību tiks lemts pēc audita rezultātu saņemšanas un izvērtēšanas. Reaģējot uz notiekošo, pašvaldība arī veiks izmaiņas kapitāla sabiedrībā. Līdz šim kapitāla sabiedrībā bija viens valdes priekšsēdētājs, tātad līdz ar to arī bija radās tās situācijas, ka viņš, teiksim, varēja kaut ko vienpersonisku lēmt, bet turpmāk būs kapitāla sabiedrībā divi valdes locekļi, valdes priekšsēdētājs un valdes loceklis. Attiecīgi mēs mainām arī statūtus. Jā, tā ka visticamāk, ka arī tuvākajās domas sēdēs tiks lemts šis jautājums. Līvānu novada pašvaldība uzsver, ka pašlaik galvenais ir izmeklēt notikušo un plānot, kā kapitāla sabiedrība strādās turpmāk. Sandra Paegļkalne, Kaspars Deņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Siguldā Vējupītes gravā noslēgušies 3 nedēļas ilgušie krasta attīrīšanas darbi. Turpirms vairāk nekā 30 gadiem dabā nonāca naftas produkti un vienīgais veids, kā Vējupītes krastu attīrīt pilnībā, ir visus darbus veikt ar rokām, jo gravā nav iespējams nokļūt ar tehniku. Turklāt tā atrodas arī Gaujas Nacionālajā parkā. Uz Siguldu devās Laura Akmentiņa, Vidzemes televīzija. Augšā ir lautehnika, kur ir tā kā, nu, mehanizācijas garāžas, kurā ir izgāzies cisterna, mazliet augšā. Un tas viss mazuts ir pa Vējupīti, sāc plūst, un lai tas mazuts nenonāktu tālāk Gaujā. Ar tā laika metodēm, salmu ķīpām, tika izrakts Vējupītes krastā bedres. Un šobrīd mēs to vēsturisko sanā, nu, tos piesārņojam šim smaļam ārā. Var! Šī metoda, kādā veidā šo mazutu dabūt ārā no graus, tā ir, nu, šī uzņēmēja, teiksim, tehnika, jo saskaņojot šo darba programmu, faktiski nav cita iespēja. Ņemot vairāk tos apstākļus, kādā tas mazuts atrodas, tā augstuma starpība nepilna 90 metri ir iespaidīga, līdz ar to liela tehnika nevar iebraukt. Un šis bija tas viens no variantiem, kādā veidā, lai tas viss nav jāstiep pārpa muguru. Mazliet atvieglotā veidā tas mazus tiek izvilkts ārā no graus. Nonākot šeit Vējupītes gravā, vairāk nekā 100 metru garā posmā redzam izraktas vairākas bedres. Un no tām tiek izcelts gan šķidrs mazus, gan pēc tam arī zemē iesūcies. Vairāk nekā 100 maisa dienā tiek nēsti augšu pa kalnu. Kopumā ir 13 identificētas bedres, kurās ir tā noplūde savā laikā ir savākta. Kā mēs redzam, tās bedres atrodas ļoti tuvu upes gultnei,
Zinot, ka pavasarī un pie ļoti lielajām lietavām šīs upes līmenis paceļās, līdz ar to ir ļoti liels drauds arī bijis šīm vedēm aplūst, līdz ar to. Es pieļauju, kad ir. Ka saka, attiecīgi ir, nu, protams, ļoti liels drauds šīs upes ekosistēmai kopumā. Jūnija vidū izstrādāt sanācijas programmu un attīrīšanas darbi notiek trešo nedēļu. Pirms to sākšanas aprēķināts, ka piesārņojuma apjoms ir apmēram 13 kubikmetri, bet ņemot vērā to, ka mazuts ir iesūcies zemē un rakšanas laikā tiek attīrīts maksimāli viss redzamais piesārņojums, tad kopējais izraktā apjoms varētu būt lielāks. Maisi, kuros savākts piesārņojums, tiek nodoti bīstamo atkritumu pārstrādātājiem. Zeme sasūkusies ar mazutu jau. Viss te no malām, ko kasām nost, vienkārši melna zeme. Šķidrīs mazuts vairs nav, tie pirmie aiziet ļoti ātri. Mazuts spīd, tā var pateikt. Viņš kaut kā noslēņojas un ieņem vairākas formas, viņš šķidrs, viņš ir kaut kā sajūtas ar zemi un iet pa šitiem malām iekšā, atrocot tos caurumus pa grunti staigā. Piesārņojuma likvidēšana ir sarežģīta un laikietilpīga, tā plānota jau ilgāku laiku. Pirms darbu veikšanas dabas aizsardzības pārvalde pārliecinājās, ka upes ūdens ir tīrs un piesārņojums koncentrēts bedrēs. Pēc darbu veikšanas pārbaudes te tiks veiktas atkārtot, lai pārliecinātos par to, ka viss piesārņojums ir savākts. Laura Akmentiņa, Artūrs Grusdiņš, Vidzemes televīzija. Liepāja ir vienīgā pašvaldība Kurzemē, kas no lauka atbalsta dienesta šogad saņem Eiropas Savienības platību maksājumus par bioloģiski vērtīgu zālāju apsaimniekošanu. Visas izmaksas, ko rada Liepājas ezera pļauju pļaušanam, šie maksājumi gan nesedz, tomēr pašvaldība apņēmusies iesākt to darbu turpināt. Savukārt otru pusi Liepājas ezeram par Grobiņas novada pašvaldībai piedarošajām vītiņu pļavām šos pašus platību maksājumus saņem nomnieks. Zemnieku saimniecība, kas bioloģisko daudzveidību uztur ar savvaļas zirgu, un govju ganāpulka palīdzību. Un plašāk par šo stāsta TV Kurzeme. Liepājas ezerā caur tirdzniecības kanālu regulāri ieplūst jūras ūdens, tāpēc tā pļavās sastopams daudzas iesāļai augsnē raksturīgas un arī retas augu sugas. Lai tās nenomāktu niedras, pļavas katru gadu ir jānopļauj. Liepājas pašvaldība to dara jau kopš 2005. Gada, taču tikai pēdējos divus gadus par šīm pļavām no lauka atbalsta dienesta saņem Eiropas platību maksājumus. Vairāk kā 20 hektāri, ko nopļauja katru gadu, mums izmaksā kaut kādi līdz 10 000. Lielāko daļu sedz mēs pagājušo gadu atguvām kaut ap 6 000. Eiropas Savienības tiešie maksājumi nav pašmērķis, nav nofinansēt visus, sekt visas izdevumus, kas saistīti ar šo zālē apsaimniekošanu. Tā ir tikai tāda piedeva, piešprica. Mēs nevaram lapoties ar tiem tiešiem maksājumiem, kas ir vislielākie, bet ar katru gadu mūsu atbalsts tiešiem maksājumiem pieaug. Skatoties uz periodu pēc 2021. Gadu, tad šeit šis plānotais maksājums ar citām valstīm viņš samazināsies, tad Latvijā viņš tomēr nevis saruks, bet viņš palielināsies. Savukārt Liepājas ezera otrā pusē no Grobiņas novada pašvaldības iznomātajās vītiņu pļavās saimniekojošais zemnieks Valdis Ķēde ar platību maksājumu pašreizējo apjomu ir ļoti apmierināts. Tiesa bioloģisko daudzveidību šeit uztur nevis ar tehnikas un cilvēku resursu, bet gan ar savvaļas govju un zirgu palīdzību. Nomniekam savu līdzekļu jāiegulda tikai aploku labošanā un lopu piebarošanā skarbākos ziemas apstākļos. Tomēr zemnieks pauž vēlmi, lai platību maksājumu piešķīrēja dotu naudu arī par to zālāju daļu, uz kuras aug lopu patvērumam atstātie koki. Elastīgāk man tā liekas pieiet pa šitiem krūmiem, te kokiem, bērziem te nemaksās, ja tur viņi tur tā kā vairāk 50 hektāri, ja. Bet visu tā dzīvība, tā būtība apakšā tur ir. Un tur, tā vērtīgā puķa tur aug. Ja. Viņi tur ir, viņi tur vēl vairāk nekā tajā klejumā ir. Lauku atbalsta dienests informē, ka Kurzemē ar katru gadu samazinās to lauksaimnieku skaits, kur kaut kādu iemeslu dēļ nav izpildījuši nosacījumus platību maksājumu saņemšanai. Tas tiek skaidrots gan ar faktu, ka arvien vairāk tiek akcentēta bioloģiskās daudzveidības saglabāšanas nozīme, gan arī ar lauksaimnieku vēlmi saņemt Eiropas naudu. Ines Ķester, Elvis Puķēvits, Aigars Brečs, TV Kurzemē.
Daugavpils universitātes pētnieki atraduši un aprakstījuši jaunu parazīta sugu, kas ir redzgadījums parazitoloģijas jomā. Jaunatrastā suga tika atklāta melnās žurkas muskuļos. Ir zināms tikai divas cilvēkiem bīstamas šīs ģints sugas, kas izraisa tādu slimību kā sarkocistoze. Pašlaik universitāte zinātnieki turpina jaunatklātās sugas izpēti un plašāk stāsta Latgales reģionālā televīzija. Daugavpils Universitātes dzīvības zinātņu un tehnoloģiju institūta pētnieki ir atklājuši jaunu sarkocistes ģints parazītu sugu un kopā ar dabas pētījumu centru Viļņā veikuši tās aprakstu. Pētījumi sākās vēl 2016. Gadā stāsta viena no pētnieciem Inese Gavarāne, kad grauzējos tika meklēta strihinellas parazīti, kas izsauc infekcijas slimību. 16. Gadā mēs atradām šo te parazīto sugu, tad vajadzēja genetiski apstiprināt, ka tā ir jauna suga. Jo morfoloģiski, jā, tur bija cita sieniņa, bet nu, tas var būt vienkārši variācija. Un tāpēc vēl gandrīz divus gadus mēs veicam genetiskās analīzes, veidojam filogenetiskos kokus, pierādījam radniecību un ievietojam iegūto DNS sekvenci gēnu bankā. Lai pamanītu to ierosinātāju un viņu izdalīt no audiem, un tad, kad viņš jau ir uz stikliņa brīvs no muskulatūras, tad mēs ar viņu darbojamies tālāk. Mēs taisam mikroskopiju, regulāru laika mikroskopiju, gaismas mikroskopiju. Jāmin, ka sarkocistes ģints parazīti ir parazitārā slimība sarkocistozes ierosinātāji. Atkarībā no invāzijas formas, parazīts cilvēkā var lokalizēties zarnu traktā vai muskuļaudos. Retāk nervaudos Latvijā savvaļā parazīts ir sastopams tādos dzīvniekos kā mežacūka, saļņi, lapsas un žurkas. Savukārt jaunā parazītu suga tika atrasta melnās žurkas muskuļos. Mēs sākam meklēt sarkocistes arī tāpēc, ka šī parazīta grupa ir maz izpētīta pasaulē, un šobrīd ir zināmas tikai divas parazītu sugas, kuras ir bīstamas cilvēkam, bet katrs jauns atklājums mums, kā pateikt, atvera aci par to, kas notiek dabā un kādi saimnieki un starpsaimnieki varbūt citam sugam, jo vairākam sugam arī attīstības cikli nav līdz galam saprotami, jo, ja ir zināmi, starp saimnieki, mēs nezinām to galo finālu saimnieku. Parazīti ir intereses objekts gan medicīnā, gan veterināra medicīnā, tāpēc universitātē turpinās pētījumi pie jaunatklātā parazīta attīstības cikla un izplatības, jo šobrīd tas tika atrasts tikai Latvijā. Svetlana Dudarenaka, Vitālijs Dudarenaks, Latgales reģionālā televīzija. Turpinoties Stāmerienes pils atjaunošanas darbiem pils galvenajā tornī, atgriezies vēja rādītājs. Arī tas ir atjaunots un nu satur īpašu vēstījumu – kapsulu nākamajām paudzēm. Pils ārienes uzlabošanas darbi noslēgsies šajā rudenī, un lai arī būvnieki teica, ka darbu vairs nav daudz, tie ir nozīmīgi, un tos nevar sasteigt. Turpina Vidzemes televīzija. 19. Gadsimtā celtā Stāmerienes pils ilgstoši ir bijusi sliktā stāvoklī. Iepriekšējais pils nomnieks diezko nav saimniekojis. Pēc ilga tiesāšanās procesa pirms dažiem gadiem Gulbenes novada pašvaldība kļuva par pils apsaimniekotājiem. Pilī gan darbu daudz, sākts ar steidzamākajiem – jumta atjaunošanas un fasādes uzlabošanas. Šobrīd tiek sakārtotas pašas primārās lietas – tas ir jumts, jumta segums, lai netecētu, nebojātu šo te pārējo jumta konstrukciju un pārsegumus, un tāpat tās arī logi un fasāde, lai nebūtu kā bija iepriekš izsisti logi, caurvējuši. Arī būvnieki apstiprina, ka atjaunošana pilī bija nepieciešama. Vispirms tika veikti hidrolācijas darbi, pēc tam jau ķērušies klāt minētā jumta atjaunošanai. Iepriekš bija visi darbi, kas bija veikti, viņi bija veikti tikai par sliktu pilī. Savā laikā, kad te bija tehnikums, tika izbūvēts jumta stāvs, izlaustas konstrukcijas, sataisīt mācību kabineti. Līdz ar to
jumts zaudēja savu noturību, sašķobījās un sāka tecēt ūdens iekšā un viss no tā izrietošās sekas. Tas arī liecina par to, ka līdz šim īsta saimniekošana šajā pilī nav bijusi. Nu, piedzīvojot teju vai pirmos atjaunošanas darbus, pils galvenajā tornī pacelts vēja rādītājs, kurā ievietota kapsula ar vēstījumu nākamajām paaudzēm. Tajā stāstīts par līdz šim zināmo pils vēsturi, kā arī ievietotas gan pašvaldības, gan būvnieku piemiņas lietas. Paralēli pils atjaunošanai norisinās arī multimediālās ekspozīcijas veidošana, kas stāstīs par pils vēsturi. Mēs šo stāstu pils stāstu, ja pils vēstures leģendu, mēs varam rādīt uz pils ārējās sienas. Un pašlaik strādājam pie tā projektā, kad multimediāla atklāsme Stāmrienas pils ārtelpā tieši uz Stāmrienas pils ziemeļu gala sienas. Es ceru, ka ar šo ziemu un nākošo gadu un turpmākos gadus, tad, kad iestāsies tumsa, varēs atbraukt un ieraudzīt, sadzirdēt, sajust šo pils stāstu. Plānots, ka atjaunošanas darbi Stāmerienas pilī noslēgsies šī gada novembrī. Savukārt domē cerīgi raugās uz iespējām atjaunot arī pils iekšieni. Ilanda Bržinska, Rēniša Agariņš, Vidzemes televīzija. Īsi pirms jaunā mācību gada sākuma tika organizēta īpaša konference datorikas skolotājiem. Lai tos iepazīstinātu ar materiāliem datorikas un programmēšanas pamata apguvēja skolās, jo jaunais mācību gads Latvijām tiek pasludināts par tehnoloģiju gadu. Tas mērķis galvenais ir pastāstīt visiem par to, ko šīs tehnoloģijas spēj dot, kā šī tehnoloģija īstenībā jau tagad maina mūsu dzīvi, kā viņas mainīs mūsu dzīvi. Ja? Un ka tam bērnam, kas šodien mācās skolā, viņam ir jāsaprot, ja? Kā tie datori strādā, ne tīri fiziski, kā viņi strādā, ja? Bet kas ir pamatā, teiksim, tām visām gudrajām lietām, mākslīgajam intelektam, kaut vai tām pašām datorspēlēm, ja? Kā es varu kaut ko pats izdarīt un kāda ir tā loģika tajā visā, ja? Lai mēs radītu bērnus, kas ir šo tehnoloģiju radītāji, nevis vienkārši šo tehnoloģiju lietotāji. Un man liekas, ka tas ir ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, ļoti, ļoti nozīmīgi, un tādēļ man ir tiešām prieks par šo gadu. Tehnoloģiju gada ietvaros visā Latvijā norisināsies dažādas informācijas tehnoloģijām saistītas aktivitātes, kuru mērķu grupa ir skolēni, pedagogi un sabiedrība kopumā. Bet būtības tas, kas notiksies visa gada gaitā, tiek plānoti dažādi pasākumi, dažādas mācības skolotājiem, skolēniem. Pārsvarā faktiski tas ir tā kā tas ir mācību gads, tas ir vairāk orientēts skolotājiem, skolēniem. Pavasarī būs Baltijas informatikas olimpiāde. Viens no centrālajiem tehnoloģiju gada pasākumiem būs Baltijas informatikas olimpiāde, kas notiks Latvijā. Līdz septembra beigām mācību iestādes ir aicināts iesniegt savus pieteikumus dažādām aktivitātēm un arī iespēju saņemt finansējumu jaunu speciālistu piesaistēju vai arī interešu izglītības īstenošanai. Jau šobrīd var teikt, ka ieguldīts liels darbs informācijas tehnoloģiju mācību programmu uzlabošanā. 5 gadu laikā mēs esam izveidojuši jaunas datorikas un informatikas programmas. Programmas priekš vidusskolām. Tas programmas ir pieejamas digitālā veidā portāla startit.lv. Mēs esam apmācījuši vairāk nekā 1000 skolotāju šī laika periodā. Un sākot šo gadu, jau ar jaunu pieņemto izglītības likumu, datorikas un informatikas standārts vai saturs ir atjaunots. Pēc būtības mums ir gatavs šis mācību saturs datorikai, ja? un ir izstrādāts kopā ar skolotājiem, kopā ar nozares cilvēkiem, balstoties uz teiksim, pasaules praksi, ja? Ir izstrādāts šis mācību saturs datorikā, bet tā kā šīs tehnoloģijas visu laiku mainās, ja? Tad īstenībā mums ir jāsako līdz, mums tas saturs arī ir visu laiku jāmaina. Ja? Mēs turpināsim pie tā strādāt un pilnībā to atjaunosim saskaņā ar to, kas ir pieņems likumam, bet pēc būtības tas ir jaunāks standarts, viens no jaunākiem saturiem, kas ir pieejams salīdzinot ar citām Eiropas valstīm. Lai īstenotu tehnoloģiju gadu uzstādītos mērķus, ir apgūts 750 tūkstoši eiro Eiropas sociālā fonda naudas. Jaunās programmas sekmēs skolēnu interesi par modernajām tehnoloģijām un attīstīs gan viņu zināšanas, gan arī prasmes. Ievēt komisāru Garadņiķiem, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Nedēļu Latvijā varat atrast arī internetā rtv.lv, bet man nu laiks atvadīties, lai jums patīkamas atlikušās brīvdienas. Uz tikšanos!